Re, viss ēters ir te! Lai veidot spēcīgāku, vienotāku un starptautiski konkurētspējīgāku Eiropu, tieši pēc nedēļas Rīgā notiks triju jūru samits un biznesa fórums. Šoreiz tajā uzsvers uz enerģētikas, transporta un digitālā sektora savienojumību reģionā. Triju jūru iniciatīva apvieno 12 valsts starp Baltijas, Melno un Adrijas jūru. Kādas iespējas un kāds vēriens ir šai iniciatīvai? Mēs plašāk jautāsim valsts prezidenta kancelējas vadītājiem Andrim Teikmanim. Labrīt. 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 Noteikti skatītājiem un ikvienam būtu svarīgi sākumā saprast to formātu. Kas tas ir šī trīs jūru iniciatīva, ko ar akronīmu, kāds varbūt būs redzējis latviski 3JI, angliski 3SI, mēs esam varbūt redzējuši apzīmē, kur tam augājas? Šī iniciatīva radās pirms 6 gadiem, 2016. Gadā, un iniciatoru valstis bija Polija un Horvātija. Visas šīs valstis, kas atrodas starp Baltijas, Melno un Adrijas jūru, kopā 12, ir strauji attīstījušās kopš iestāšanās Eiropas Savienībā. Nu, tur gan ir arī Austrija, kas ir jau vecāka nedaudz valsts kā Eiropas Savienības dalībvalsts. Tomēr valsts ir konstatējušas, ka lielie projekti, ko arī, protams, finansē Eiropas komisija un dažādi fondi Eiropas, tie vairumā ir orientēti rietumu austrumu virzienā, savienojot austrumu Eiropu ar rietumu Eiropu. Un šis te ziemeļu dienvidu virziens ir kaut kā izpalicis, un, protams, gan transportam, gan enerģētikai, gan arī digitālajiem projektiem ārkārtīgi svarīgi ir savienot pilnībā šīs valstis, īpaši ņemot vērā, ka caurmērā trīs jūru valsts, kurā dzīvo 112 miljoni, viņi šīs valsts straujāk attīstās, apmēram pusotreiz straujāk caurmērā pēdējo 10 gadu laikā nekā ir attīstījušās Rietumu Eiropas valsts. Tā kā šis ir tāds papildus projekts, kas uzliek tādu ķirsīti uz rozīnī, uz tortes, lai vēl straujāk, vēl labāk varētu savienot šīs valsts. Es domāju, jādomā arī par trešo enerģētikas paketi, ko savā laikā arī pielēma Eiropas Savienība, lai labāk varētu pārvadīt enerģētiskos resursus, lai būtu vairāk daudzveidības šo resursu ieguvē. Un tas ir arī būtībā lielais pamats šeit trīs jūru iniciatīvai. Protams, arī šī iniciatīva ir ļoti cieši saistīta ar transatlantiskajām attiecībām. Amerikas Savienotās valsts, arī Vācija un Eiropas komisija ir strateģiskie partneri šajā iniciatīvā. Un tāpēc būtībā tā iniciatīva ir tāda sinerģija, kas birs tiem visiem lielajiem projektiem, kas notiek Eiropas Savienībā un kas arī tiek attīstīti ar Eiropas Savienības atbalstu. Arī valstis pašas meklē savus papildus resursus, savus papildus projektus. Pirms vairākiem gadiem arī tika izveidots trīs jūru iniciatīvas fonds, un šajā te fondā ir dalībvalsts iemaksājušas jau apmēram miljārdu līdzekļu. Mēs sagaidām arī, ka uz šo te samitu, kas notiks pēc nedēļas, arī Amerikas Savienotās valsts iemaksās savu. Kur šī nauda tiek izlietota? Šis finanss tiek izlietots, ir vairāk kā 100 projekti. Latvija ir arī pieteikusi 8 projekts, un tie ir būtībā transporta projekti, nu, piemēram, tādi kā Via Carpatia, kas savieno sākot no Lietuvas līdz pat Adrijas jūrai valstis. Tāpat arī digitālie projekti, datu apstrāde, datu glabāšana, un, protams, enerģētiskie projekti, gan savienojumi, caurules, termināļi. 8 projekti, ko Latvija, kā jūs sakat, ir pieteikusi, vai kāds no tiem jau ir īstenots? Pagaidām joprojām tie tiek izskatīti no visiem šiem projektiem. Pagaidām līdzekļus ir saņēmuši 3, bet nu, mēs sagaidām, ka tuvākajā laikā arī sekos citi projekti. Kuri šie 3 ir, kas ir saņēmuši līdzekļus? Tie ir Polijas dzelzceļa projekts, tātad
lokomotīvi modernizācijai, tas ir arī Igaunijā datu centra attīstība un arī Slovākijā, Čehijā, Austrijā arī projekts, kas saistīts ar datu pārraidi. Nu ko, un tad uz mūsu projektiem mēs vēl atbildi gaidām, raudzīsim, kā tad veiksies to pieteicējiem, bet interesants ir arī tas formulējums. Summit mājaslapā, kas ir atrodams, ka politiski iedvesmota komerciāli virzīta platforma. Jā, tas ir tas galvenais. Politika un biznes. Pamats, jā. Roku rokā. Kā tas iet? Jo nu, valstis jau arī tomēr konkurē savā starpā, vai ne? Tas nozīmē, ka valstis ir iemaksājusi šajā te fondā, bet fonds izskata pilnīgi. Fonds ir neatkarīgs, neatkarīgs no valstu ietekmes. Tas ir bāzēts, reģistrēts Luksemburgā, bāzēts Londonā un izskata visus šos projektus tikai un vienīgi no to ekonomiskās atdeves, no investīciju atdeves, no ilgtspējas. Tātad valstis politiski ietekmē teikt, ne, mans projekts ir svarīgs, tāpēc jūs tur tā viņu mazliet viņu ātrāk paskatieties un vairāk naudiņas iedodiet, tā nav tāda iespēja. Šī ir valstu politiska iniciatīva, jā, tomēr projekti paši par sevi ir tiešām jābūt viņiem komerciāli spēcīgiem ar komerciālu atdevi. Jūs minējāt šī ziemeļa dienvidu ases, bet šabam tas savienojums, kur varbūt iztrūks tieši tāpēc, ka austrumu rietumu dimensijā mēs esam biežāk ieraduši skatīties. Tomēr arī šajā pašā bēgļu jautājumā, piemēram, kaut kad atceros Sīrijas bēgļu jautājumā, mēs secinājām, ka mūsu ziemeļu un dienvidu nu, tā domāšana ir krietni tāla. Ja? Varbūt tāpat kā dienvidu valstīm tā Krievijas problemātika agrāk bija nu, krietni svešāk, arī pašlaik varbūt viņi drusku attālāk nekā mums. Es uz to vedinu, ka vai šīs ekonomiskās intereses arī ir tik izlīdzinātas, vai tomēr tas deķis ir starp ziemeļiem un dienvidiem arī. Katrs gribētu kaut ko drusku citu pavilkt, un tā kompromisa meklēšanas māksla ir ļoti vajadzīga arī šajā trīs jūra iniciatīvā. Es gribētu teikt, ka šajā gadījumā valstis ir patiešām vienojušās kopīgā iniciatīvā, lai atrastu tiešām kopīgās intereses. Kopīgās intereses, kopīgas projektus, un būtībā šis ziemeļa dienvidu virziens, tāpēc jau arī valsts konstatē, dalība valsts konstatē, ka nu īsti nepietiek, ka vajadzētu valstu straujākai attīstībai vajadzētu vairāk šādus savienojumus, šādus papildus soļus digitalizācijā, vēl enerģijas projektu attīstību. Piemēram, arī Latvijā viens no projektiem ir vēja parks. Mums ir arī skults LNG, tur ir iesniegts, ja, bet katrā ziņā šie te projekti ir Nu, es teiktu tā, vienas politikas ietvaros, dažādi projekti, bet tomēr arī savienojuši projekti, īpaši tie, kas saistās ar enerģētiku. Skulpes LNG ir iesniegts uz trīs jūra iniciatīvas finansējumu. Jā, tas ir viens no projektiem, kas ir tāpat kā pārējie arī gaida savu, teiksim, verdiktu, ko lems fonds. Bet tas neiznāk tā kā viens konkrēts projekts vairāk tiek lobēts arī tā kā no mūsu? Nē, nekādā veidā mums ir, kā jūs minēju, mums ir 8 projekti, viņi ir pietiekami dažādi, tur ir gan skulti, gan arī Jelgavā vēja parks, gan viedā apgaismojuma projekti, gan loģistikas centri, gan transporta savienojumi. Projekti ir patiešām ārkārtīgi dažādi. Mūsu pienākums vai mūsu piedāvājums vai kā ir tā perspektīva, ar kādu mēs nākam, kā Latvija, kā Rīga. Pie mums samits notiek tātad jau nākamās nedēļas sākumā, 20-21. Jūnijas. Vai mēs kā uzņemošā valsts tur nākam ar kādu savu dienas kārtību arī? Jā, protams, politiski tie prezidenti, kas sabrauks un sabrauks būtībā nu, gandrīz visu dalību valstu prezidenti, arī Vācijas prezidents, arī Eiropas komisija piedalīsies, Valdis Dombrovskis. Tātad patiešām samits notiks ļoti augstā līmenī. Samits apstiprinās arī deklarāciju, politisko deklarāciju. Es domāju, ka mēs varam sagaidīt, ka šajā deklarācijā īpašu nozīmi spēlēs Ukraina, Ukrainas jautājums, jo būtībā viena liela daļa no šīm valstīm arī robežojās tieši vai ir tūmā Ukrainai. Un katrā ziņā idejas par to, ka mēs vispār esam redzējuši, ka pēdējos gados ļoti strauji pieaug interese par šo projektu. Interese ne tikai no tām valstīm, kas ir trīs jūra reģionu tūmā. Tā tad Rietumbalkānu valstis, Ukraina, Moldova, Grūzija, bet arī valstis, starp citu, kuru vēstījumi tiks nodot samita laikā. Japāna, Kanāda, Lielbritānija, Francija, arī šīs valstis, viņas jau
tādā veidā piedalījās iepriekšējā samitā Sofijā, arī šajā samitā valsts ir izrādījušas lielu interesi. Tas ir starptautiskie finansu tirgi. Tas ir tas, kas, protams, arī interesē Latviju. Latvija arī interesē, lai gan ar šo te samitu, gan ar biznesa fórumu, kurā mēs sagaidām apmēram 500 dalībnieku, ar lielu preses segumu. Mēs sagaidām, ir jau reģistrējušies vairāk kā 100 preses izdevumu, apmēram 4. Daļa no Latvijas. Vērienīgs notikums citiem vārdiem. Jā, arī no visām trīs jūru valstīm, kā arī, protams, lielie preses giganti, Reuters, Washington Post. Ko, Rīga būs uzmanības centrā, pilnīgi skaidrs. Rīga būs uzmanības centrā, patiešām šīs abas divas dienas. Mēs ceram uz auglīgām sarunām. Mēs arī paldies ceram. Par sarunu. Paldies, Andris Tekmanis, valsts prezidenta kancelēs vadītājs. Runājot par trīs jūru iniciatīvu, samits un biznesa fórums jau tieši pēc nedēļas 20. Jūnijā tepat Rīgā ar diezgan vērienīgu arī rezonansi pasaules medijos.